Septembrī aprīta gads kopš viņa dienu un nakti gatava glābt ievainotos Ukrainas frontē. Arī izņemt lodes, šūt brūces un mierināt tikai tā, kā spēj sieviete karā. Latvijas māsa Sarmīta Cīrula šajās dienās saņēmusi vairākus apbalvojumus, arī Ukrainas aizsardzības ministrijas ordeni. Tā Ukraina saka paldies par sevis iedošanu brīvības cīņā. Sarmītei apbalvojumu piešķirta par to, ka viņa pati tika smagi ievainota un kontuzēta Krievijas uzbrukuma laikā. Stāst Aikince. Rādot augstu apbalvojumu, Sarmīta kļūst emocionāla, jo sprādziens pērn decembra beigās bija ļoti bīstams. Viņas kolēģis pēc tā kļūpa par invalīdu. Sarmīta ilgi ārstējās. Ja, kā godīgi saka, es tiešām vēl joprojām nesaprotu, kā mēs toreiz izdzīvojām. Ēka, kurā mēs atradāmies, pēc tam es paskatējos, vienkārši nav. Manam kolēģim mugurpusē bija daudz izdarģināts šķembu, tāda caurumiņa. Man bija ļoti smags mazs atricinājums un kondūzija. Es esmu tā vairāk emocionāli saviņot, jo nav viegli runāt par šo ievainojumu, kur tik daudz cilvēku tiesībā zaudē dzīvības. Ja varbūt tas pompozi citreiz ASE glābt Ukraini vai palīdzēt saviem rotas karavīriem un ielikt visu savu dvēseli un arī miesā, tad tas reizēm nozīmē arī tikt ievainotai. 24. Septembrī apritēs gads, kopš Sarmīta devās uz Ukrainu. Šī gada laikā viņa glābusi neskaitāmus ievainotos, palīdzējusi civiliedzīvotājiem, kļūsi par krustmāti ciemā dzimušai meitenītei un saņēmusi ordeni Latvijā. Tagad tam var pievienot Ukrainas ordeni, uz kura rakstīts par Ukrainas neatkarības kaujās izlietām asinīm. Paldies visiem Latvijas iedzīvotājiem, kas turpina mani atbalstīt, lai es varu būt šeit, lai es varu palīdzēt savus rotas karavīriem. Paldies par aizlūkšanām. Īpaši manai ģimenei, kas ļoti, ļoti vēlas mani redzēt mājās, bet atļauj šeit būt. Sarmīta šajās dienās saņēmusi arī ordeni brālis brālim, ko pasniedz ārvalstniekiem, kas karo par Ukrainu. Mediķi turpina darbu rotā un atzīst, ka visvairāk pietrūkst sēņošanas, tāpat kā iespēja apsēsties pie ezera klusumā un mierā, lai pamakšķerētu. Aija Kīns, Latvijas televīzija.